Pavasaris atnācis, sniega ūdeņi pazuduši. Laiks ir domāt par zālājiem, par zālāju kopšanu, par zālāju barošanu. Un īpaši, ja saimniecībā ir šķirmēsli, kur lagūna jau iet tuvu pilnai, tad ir laiks domāt par šķirmēslu iestrādi ar dažādām cisternām, ar dažādiem iestrādes agregātiem, bet šoreiz par Joskin modulo cisternu un iestrādes agregātu Penslide. Lieciet īkšķīšus, abonējiet mūsu kanālu, skatieties, novērtējiet, runājiet, rakstiet, prasiet. Bet tātad Joskin modulo 11 000 cisterna, ļoti vienkārša, neliela, bet tajā pašā ļoti laikā efektīva un nelielām saimniecībām ļoti noderīga. Tātad, kā parasti jau zināms, Joskin vienmēr piedāvā sakabzāķus ļoti dažādus. Šajā gadījumā tā ir cilpa, bet tikpat labi iespējams ir grozāma cilpa, fiksēta cilpa, metināma cilpa, ābolis, sakabs, ābols kā 80 saucamais, kā vien tur vajadzība ir. Protams, ir dublīši no traktora riteņiem, ja cisterna jau ir pāris dienas strādājusi un saimnieks pāris dienas jau to cisternu iemēģinājis un sapratis un atzinis par labu esam. Tātad šī konkrētā cisterna ir aprīkota ar vakumsūkni. Vakumsūknis, ja nemaldos, PN106 ar šo te hidraulisko pārslēgšanu. Tātad, kā mēs zinām, vienā virzienā jāgriežās ir tā, ka mēs gribam vakumu, otrā virzienā, ka gribam spiedienu pie iztukšošanas. Un saimniekam ļoti šī opcija patīk, jo viņš arī bišķiņ var teikt, šmaucās, braucot jau pie lagūnas, jau ieslēdz un jau uztaisa vakumu jau nedaudz, un līdz ar to iesūknēšana krietni ātrāk vēl notiekās. Lai redzētu, kas tur tajā muciņā iekšā, ir aprīkota šī konkrētā cisterna ar 150 mm, jeb 6 colu līmeņa rādītāju caurulu caurspīdīgu. Šobrīd viņa pavisam pilna ir. Un tur ļoti ērti var redzēt, cik tad mucā ir iesūknēts un cik tad viņa pilna. Bet papildus ir arī pludiņš. Un līdz ar to šī cisterna ir aprīkota arī tā saucamo bremzēšanas sistēmu, kad bremzēšanas agresivitāte, jauda ir atkarīga no tā, cik daudz cisternā ir manta, cik daudz liels svars ir šajā atrodās iekšā cisternā. Jāpiemina noteikti ir dīsteles amortizācijas sistēma. Šī nav dīstele, kur ir piestiprināta ļoti stingrā dīstele, un pat nav arī silent bloki, bet ir atspērlāgas, un līdz ar to dīstele amortizējas. Protams, nākamā pakāpe būtu tā saucamā hidropneimatiskā dīzeles amortizācija, bet tik nelielai mucai tas būtu diezgan ekonomiski neizdevīgi. Bet šī te ar atspērlāgām arī ļoti labi amortizējās, īpaši šādos apstākļos un laukos un ceļos, ka jābrauc laukā atrodas tālāk, tad šī lieki nodara. Protams, iesūkšanas vieta vai nu vienā pusē, otrā pusē, visādi kā saimniekam te var dažādi būt, un vajadzība tas ir ļoti dažādi. Par braukšanas kvalitāti, protams, vienmēr rūpējās riepas, šajā gadījumā lielas, platas riepas, 865/32, tad 32 colīgās, ir diezgan labs augstums, liels platums. Protams, jāatcerās, ka šī tik lielas riepas kaut ko arī viņu dēļ jāupurē. Šajā gadījumā jāupurē ir tilpums. Ja teorētiski šīs cisternai tilpums ir 11,2 kubikmetri, tad šī te ārka, šie te iegriezumi cisternā, jo liela riepa plata, prasa savu un paņem nost kubatūru un veidojas cisterna ar 10,5 kubikmetriem. Bet zaudējam 0,7 kubikmetrus, bet iegūstam pret zemi, pret augsni, pret zālāju saudzīgas riepas, lielu virsmas atbalsta laukumu, un līdz ar to varam droši braukt, neatstājot rises, braukt arī slapjākos apstākļos, un arī pret maigākas arī pret zemes ceļiem, kuri mums patiesībā ir diezgan jūtīgi. Te ir svarīgi, ka Joskin modulo muca ir tas, ka šie as ir regulējama arī, pa labi, uz priekšu uz aizmuguri regulējama.
tādā veidā panākot to, ka uz sakabes āķi ir diezgan liels svars, un to pat var regulēt. Šajā gadījumā mums uzkaras aizmugurē ir iestrādes agregāts apmēram 900 kg liels, bet ja viņš nebūtu un varbūt gribētu tur lielāku vai mazāku smagumu, svaru uz sakabes āķi, tad mainot šo te as novietojumus priekš pakaļ, to var mainīt. Bet tagad par svarīgāko, tātad par iestrādes agregātu penslide, ko Joskins tieši nosauca par penslide. Tas nav vienkārši iestrādes agregāts, tās ir tā kā iestrādes stangas, tā mēs viņu mēdzam saukt, stangas, caurlītes ar zābaciņiem. Šeit apakšā atrodas dzels, plakandzels, ļoti elastīgs, pie kuras piesnāca caurlīte, un galā ir tā saucamais zābaciņš. Zābaciņa tieši izplūdes daļa ir gumijas, bet šī sliedītas daļa ir tāda tā kā gumija, tā kā plasmas speciāls materiāls, kura zemē, piespiežoties pie zemes, nedaudz var iegriezt zemītē risiņu un ielaist šķirmēslus. Protams, ja zeme cieta, tad neiegriezīs, bet ja zeme mīkstāka, tad iegriezīs. Šī zābaciņa, mēs viņu saucam par zābaciņiem, pašķir zāli vaļā un ieliek tiešām to mantu tur, kur viņai vajag būt, nevis aptrašķa visas lapiņas. Piemēram, ja mēs salīdzinām tīri teorētiski pētījumi veikti, kad salīdzina slāpekļa zudumus variantā, ka vienkārši strādā parasto sprauslu, un variantā ar šo, tad sprauslas gadījumā un tad zābaciņu gadījumā slāpekļa zudums samazinās uz pusi. Un tas ir ļoti, ļoti daudz. Bet salīdzināt, piemēram, ja nebūtu šie zābaciņi, būtu tikai parastās nokritnās šļūtrītes, tad šī zābaciņi arī samazina, salīdzinot pret parastām trubiņām, apmēram slāpekļa zudumus par 23–25%. Un tas patiesībā ir ļoti daudz, ja to pārvērtīsiet naudas izteiksmēm, cik daudz jums potenciāli slāpeklis var iziet gaisā, ja strādā tikai ar parasto sprauslu. Visas lapiņas te ir netīras, virsmas laukums, kur tie šķirmēsli var tvaikot, ir ļoti liels, bet šādā veidā tas ir tāds viens vienkāršs variants, kā var iestrādāt zālājos un patiesībā pat visos veidos, pat uz zarumiem var braukt arī, kur vien patiesībā universāls iestrādes variants. Šie izkārtojums rindu ir 25 cm, tā 25 cm rindastarpa. Un darba platums šim konkrētam penslide basic ir 7,5 metri. Patiesībā penslide ir darba platumi, ir stangu platums, ir iespējams no 6 līdz 18 metriem. Te gan jāmin, ka Joskins ir sadalījis 3 daļās. Ir penslide basic, 6 metri vai 7,5, kā šis konkrētais. Kad salocīšanās ir tā, kad salocās uz augšu transportējot. Nākamais ir penslide start. Sākās no 9 metri, ir 10 metru moduls un 12 metru moduls, kad salocās uz augšu un nolaukās vēlreiz transporta variantā. Un nākamais jau penslide pro, tā gan tā locīšanās jau ir savādāka, kad paceļās uz augšu viss tā stanga un pieslienās, pieiet blakus cisternai. Tad gan metri tur ir jau 12, 13, 15 un 18 metru platumā. Tad penslide pro gadījumā ir arī atbalsta riteņi, līdz ar to daudz labāk kopē lauku, jo platums ir liels, laukus jākopē labāk. Ir arī galā tā saucamie šķēršļu drošība, ja kaut kur ietriecās, tad gals nolocās, neko neslaužot, bet tas jau ir pro gadījumā. Bet šis konkrētais ir penslide basic, 7,5 un efektīvs jebkurā gadījumā. Lai pa šīm trubiņām vienmērīgi lītu ārā, pa visā platumā vienmērīgi, tāpat to rūpējās smalcinātājs dalītājs, speciāls, tur bišķiņ smalcina to, kas ir iekšā palicis kādi garāki salmi. Lielākiem penslide darba platumiem šie ir 2, bet šim konkrētam ir 1 smalcinātājs dalītājs. Jāsaka godīgi, ka šiem smalcinātiem dalītājiem nepatīk garš siens. Ja gadījies šķirmēslis uz garš siens ir sīksts, un ne viņu var pāraut, ne viņu var sagriezt, un tad gan tur nepatīk tā lieta.
Bet patiesībā jau jāsaka, ka tādam sienam tur nebūtu jāatrodas šķirmēslos. Tas jau ir patiesībā saimniecības tāda izšķēdība, ja garš sienas atrodas šķirmēslos. Bet ja tomēr tā gadās, tad mēs vienmēr klientiem arī iesakām tomēr aprīkot un uzreiz jau uzlikt jau no rūpnīcas, ka nāk šāds parastā sprausla augšā, un šādu materiālu vienkārši ar parasto sprauslu var arī izstrādāt pa laukiem, neņemot nost, neko nemainot, agregāts šis pats paliek, vienkārši pārslēdz krānus un strādā ar parasto sprauslu. Jāatzīmē, ka visi penslaidi rāmji ir cinkoti pilnībā, tāpat arī visa cisterna ir apusēji cinkota, gan iekšpuse, gan ārpuse. Ja izvēlās krāsotu variantu, krāsotu cisternu, tad krāsojums būs virsū uzlikts tiesi cinkojumam, un tas vēl vairāk aizsargās pret koroziju. Teorētiski šo muciņu varētu vilkt arī 120 zirgu traktors, bet šādos kalnainos apstākļos, kā šeit mēs esam, no 150 un uz augšu gan ir jāskatās vienmēr. Vēl jāatzīmē, ka arī šo te penslaida iekārtu stangas, izkliedes stangas var aprīkot, pievienot dažādām cisternām. Ir iespējams arī pielikt arī, kad šajā gadījumā stiprinājums ir pie rāmja, bet ir iespējams stiprinājums tieši pie aizmugurē esošās 600 mm lielās lūkas, vai arī, ja ir aizmugurē uzkare, tad arī tai var savienot, tad penslaida iekārta, penslaida iestrādes stangas ir iespējams uzlikt ļoti daudzām dažādām cisternām, īpaši Joskin cisternām. Šoreiz esam apskatījuši Joskin modulo un penslaida iestrādes stangas, un man gribās vēlēt visiem veiksmi smagajā lauksaimniecības darbā, veiksmi saimniekiem darbos un uz tikšanos, protams, nākamajos sižetos. Un, protams, neaizmirsiet īkšķīšus un abonējiet mūsu kanālu.